Diez vai ir kāds Ventspilnieks, kurš novērtē mākslu un nav nopircis kādu Nikolai Trukšāna akvareli, kuras trūkumu spiests mākslinieks pēdējos gados pārdeva par dažiem latiem. Nikolais bija mākslinieks vistiešākajā nozīmē – nepraktisks, bezgal sirsnīgs un ļoti vientuļš. Pēdējos gadus viņš pavadīja mākslinieka Edvīna Švarca mājas jumtistabiņā un mira no saulēcīgi neārstētas saaugstēšanās. Viņš bija palicis bez mājām ar nelielu pensiju un plašu sirdi. No, viņš nerēķināja ne laiku, ne naudu, un ja viņam bija viņa, tad viņa tiešām neturējās. Godīgi sakot, Nikolais bija īsts mākslinieks. Ja? Viņš bija, jā, varbūt viņš nebija tik daudz tur praktisks vai citādāk, bet ja Nikolajam bija divi lati, tad viņš tos divus latus arī atdos dēļ sabiedrības, dēļ šodienas. Ja? Faktiski viņš nedzīvoja vakardienā, viņš nedzīvoja rītdienā, viņš dzīvoja šodienā. 70. un 80. Gadu Ventspils mākslas dzīve nav iedomājama bez koļas, kā viņi sauc draugi. Lielisks grafiķis, noformētājs, dizaina savienības biedrs ar savam laikam unikālām dizaina idejām. Viņš tā arī nekad nav nokārtojis autortiesības uz uzņēmuma Ventspils nafta logotipu, kur uzņēmums lieto joprojām. Trūkst šobrīd diezgan daudziem, pat lielajiem, es atvainojos māksliniekiem. Nikolai tā fantastiskā rūpība un tā precizitāte un tā skrupulozitāte līdz uz detaļām. Ja redz tos tekstus, ka viņš raksta, tad bez svītru zīmēšanas viņš visu uzrakstīs taisni ideāli. Nikolais bija kaligrāfs ar lielo burtu, kogriezējs un pat dzējnieks. Mazliet iepazinu viņu arī no šīs tādas sadzīviskās un ikdienišķās puses. Vienkārši abrīnojam, cik var vīrietis ļoti rūpēties un uztraukties par saviem bērniem. Tas nu, vislabākajā nozīmē ar vislielākajiem komplimentiem. Tas tā reti ir, reti kaut kur. Un viņš devīgs bija bezgala, protams. Liekas, ka tas ir bijis brīnišķīgs laiks, kas ir bijis dots cilvēkiem piedzīvot, tiem, kas piedzīvoja tādu Nikolai Trukšānu. Domāju, tā var ar lepnumu teikt, ka jā, es biju līdzās, mēs bijām kolēģi. Ja kādu, vēl kāds var kaut kur izvilkt, manā riedzējolīts, ja, kas man veltīts ir tagad Nikolai. Dzīve bija par īsu, lai realizētu visas idejas, ja visticamāk Nikolajam vajadzēja kādu, kas tās realizētu. Viņš smējās, ka netuvosies datoram, jo pat, ja tiktu izslēgti visi pasaules datori, viņš joprojām būtu mākslinieks. Man liekas, viņš bija arī tāds, kas arī daudz neteica. Man ir grūti. Viņš arī daudz nečīkstēja, ja? par savu dzīvi. Nu, vienkārši gāja un cik viņš spēja, bet katrā ziņā, katram cilvēkam, es domāju, kas mēs šeit esam, Nikolais ir palīdzējis. Nikolais neprata dzīvot laikos, kad dizaineri pelna milzu naudu, pārdodot idejas. Viņš aizgāja kopā ar tām. Gonda Purniec, Marek Sumļenīs, Kurzemes televīzija.